jubilēja, jāsvin, jādzied, jāiet pie publikas. Jā, un to viņi arī darīs. Grupa Muzika ir iecerējusi jūlija sākumā savus fanus iepriecināt koncertā Siguldas Pilsdurpa estrādē. Taču jau tagad, atzīmējot savu 15 gadu jubilēju, mūziķi klausītāju vērtējumu nodavuši romantisku singlu Mākslas darbs. Un Muzika šorīt mūsu studijā arī. Jā, Emīls, Marats, vesela mūziķa kopa. Labrīt! 15 gadi, nezinu, tas pusauģi vecums. Pusauģi? Pusauģi, kuriem aug bārdas. Jā. Nu, ne tikai 15 gadi, ne tikai koncerts Siguldā, mums arī būs 6. Studijas albums, jau uz to brīdi iznāca. Klausies, 6. jūlijas es tikko piefiksēju. 6. jūlijas, 6. studijas albums. Jūs tur zīlējāt ar kafiju, bez kafijas. Viss ir sakārtots tā ļoti precīzi. Ļoti bet vajadzēja jūniju vēl 6. mēnesi. Tad, jā, un tad būtu tāds 6-6-6. Tas ir laimīgs skaidrums skaidrās, jā. Tas nesmuk. Bet kā jūs pazīst pēc šiem 15 gadiem, kā jūs paši jūtat? Tā kā agrāk, vai jūs jau tagad uzskat, kā veterānus skatās uz jums? Varbūt daži vārdus un iemācījušies. Muzika, istu muzika, jā, un viss. Vai kā ir? Nu, zin, kā paaudzes ir izaugušas ar mums kopā. Vismaz viena noteikti. Līdz ar to tie jaunie, svaigie, zaļie gurķi vairs neesam. Nu, tāds briedums. Jā. Tāds labs jā, briedums. Tā arī ir. Bet ir vēl kur tiekties visu laiku. Protams. Jā, jūs ar to savu otru alter ego neiet kaut kādu, nu, šizo drusku plaisa vai viss kārtībā protat nošķirt vienu repertuāru no otra. Un... Brālēni dara savu lietu, līdz ar to mums prieks par viņiem strādā puikas. Kāds jums šis posms šobrīd ir, jo izklausās ārkārtīgi darbīgs? Darba pilnas rokas ar visu tiekat galā vai... Protams, ka tiekam galā, jo citu variantu vienkārši nav. Jā, pie albuma strādājam, droši vien, kad 70% jau ir gatavi, idejas jau ir visas gatavas, tikai nu, paliek tie punktiņi uz tā mēs tagad bieži no rītiem jūs redzēsiet ar jauniem singliem, ja? Jā, noteikti. Līdz māja beigām ir plāns izlaist jau 3 singles un jauno albumu, lai arī jau uz jūlija, 6. jūlija koncertu, viss albums ir... Noklausāms, zināms un varbūt jau pat iesēdies atmiņā. Līdz lecams, jā, līdz dziedams. tieši tā, jā, lai 6. jūlijā Siguldas Pilsdurpās jau varētu dziedāt kopā. Kāds būs tas atvēziens koncertam? Par to arī jau domāts ir? Vai tas jau pagaidām konceptualizēt galvenais datums? Viennozīmīgi grandios jautājumi tur nav. Pirotehnika. Ne tikai, bet būs skaisti, kā mēs to sakam, būs... Lielisks vakars zem zvaigžņotām debesīm, un kas var būt labāks par to, tā kā mēs gaidīsim visu ciemos. Vasarā tur ir forši. Tas ir taisnība. Mākslas darbs, jā, tas gabals, par ko mēs šodien runājam. Kas tas ir par mākslas darbu? Tā pretenciozi nosaukšu mākslas darbs, jau uzreiz jau saknē. Tas nav pretenciozi, jo tu esi mākslas darbs, un tu esi mākslas darbs. Tas nav par mūsu dziesmu, tas ir par katru no mums. Nu, neaizmirst, ka mēs esam vērtīgi, savu vērtību atcerēties un atgādināt sev par to. Par to ir tā dziesma. Jā, redzēm pie saknēm vaig. Tā tas ir. Labprāt, paklausītos. Izdarīsim to arī to daļu, jā? Jā, mākslas darbs. Lūdzu. Kā siltuma sauja pēc augstākās sienas, kā fēniks pēc kaujas uz vistumšākās sienas, kā trūkstošā elpa, kad krūtīs vien pelnī. Kā likteņam tēlma, kad strīdās dievi un velni. Kā sveces pēdējā liesma, deg freona jūrā. Kā dvēseles ciesma, kas dieva domaistās būrās. Kā ēkšķina. Smēdzēj pēc skaujas, kā sirds pilnā drosmas, kas krīt un zaudētas skaujas. Jā, kāds, jā, kāds, saka tev nesanāks, zini, tas ir fārs, tu esi mākslas darbs, jā, kāds, jā, Ah.
un kam debesis rudens, solim vietā tik ūdens. Es atnācu tikai uz brīdi, un liktenis izrist kvīti. Trepes uz debesim vai, krāteri zemēm uz gāju. Neticu karam, es pamieru vārdā, jo visu pa plauktiem saliks laiks. Un kam man debesis rudens, solim vietā tik ūdens. Ar ilgu kosmu pulēts, kas ēnā gadiem ir būvēts. Nē, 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 es nebūšu statistos. Es lidošu augstāk, tikai lai sasistos. Ja kāds saka, tev nesanāks, zini, tas ir fars, tu esi mākslas darbs. Ja kāds saka, tevi gaismas mākslas.